Re! Viss ēters ir te! Viens no būtiskajiem Latvijas mūsu pašu jaunajai valdībai risinājumajiem uzdevumiem ir valsts iekšējās drošības stiprināšana. Lai iekšlietu dienestos, vai tie būtu policisti vai ugunsdzēsēji, būtu adekvāts atalgojums, pietiekami darbinieku un mūsdienīgs tehniskais nodrošinājums. Par reformām un uzlabojumiem gan atsevišķu dienestu darbā, gan arī to savstarpējā koordinācijā šorīt izvaicāsim jauno iekšlietu ministru Māri Kučinski. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jautājums, kas varbūt skan provokatīvi, bet pēc būtības par to viss ir jāatduras – nauda. Un lai cik vērtīgi un vērtīgi darbi būtu rakstīt deklarāciju un iecerēt, bez šobām finansējums ir pamata atslēga, lai varētu tos virzīt uz priekšu. Kur un cik būs iespējams dabūt iekšlietu nozarē? Nu, pirmkārt, vēl vecā valdība apstiprināja 10% augu pieaugumu. Tas ir priekš nākamā gada, jau šogad ir uzsākts, tātad 10 plus 10 plus 10. Katru gadu pieaugums, kas nav pārāk daudz, ņemot vērā lielo inflāciju šobrīd un izmaksu sadārdzinājums. Bet attiecībā uz infrastruktūru un nepieciešamo, kas ir drošībai vēl īpaši saistībā ar robežu, šobrīd es neredzu kaut kādu lielu pretstāvēšanu pat no finanšu ministrijas, ņemot vērā, ka tas tiešām ir mūsu drošībai vajadzīgs. Es domāju, pārējais būs cīņa, pierādījumi par to, kas ir vajadzīgs. Protams, arī jāskatās, kur arī iekšienē var dabūt kādus papildus līdzekļus. Sāksim strādāt kārtīgi, iedziļināsimies. Vai paņemot lietas no iepriekšējā ministra, ir iezīmētas kaut kādas arī aptuvenas summas, cik tad nākamajam gadam vajadzētu tieši runāt par infrastruktūras, par robežu stiprināšanu? Infrastruktūra ir diezgan pa nākamajiem gadiem salikta. Tas pats ir, es domāju, ja tādas veiksmīgas iesāktas darbas var pieminēt, tad tas ir programma priekš depo, kas ir ugunsdzēšanas glābšanas dienestam apvienot ar neatliekamo medicīnisko palīdzību. It kā īpaši reģionos tur faktiski ir kādiem 8 jau objektiem jau nauda ir iezīmēta, bet, protams, ka vēl ap 20 ir jāskatās arī finansējumu tālākos gados, bet es domāju, tā perspektīva ir laba. Tāpat arī beidzot mums ir jāpārvērš, jau var teikt, arhaistiskie policijas iecirkņi modernās telpās, un šobrīd ir runa par 3 šādiem te centriem, kur gan, lai tās izmaksas būtu mazāk, acīm redzot, tā būs nomāšana, nevis jauna celtniecība. Bet es saprotu, ka paralēli, ja? Sākuma nomāšana, bet tad par celtniecību perspektīvā tālāk arī. Ne, tur ir kapitāla ieguldījuma remontā visticamāk, bet tās nav jaunas sēkas, tās ir esošās vietas, bet katrā ziņā tas nozīmē, ka iziet policija tuvākos pāris gados no šiem vecajiem iecirkņiem un varētu iegūt gan modernas iespējas, labas iespējas strādāt tālāk. Tā kā viss ir ļoti kompleks. Pats lielākais, protams, arī izaicinājums, ja runā par policiju, ir 1. septembrī atvērta iekšējās drošības akadēmija. Nu, tur ir kā ar visām lietām. Tad, kad atnāku vadītāji, kas ir abas augstskolas iesaistītās, tad viss saka, mums vajag. Tad, kad nonāk līdz detaļām, protams, tur būs arī jāpastrādā. Atvērsiet? Atvērsim kādā kondīcijā, paskatīsimies, vai tā ir kaut kāda. Šobrīd viss iet uz to, ka ir jāatver, bet, kā jau es teicu, vēl jāpārvar došu vien kaut kādas. To es sauc par tādu pasīvo. It kā tu nesaki neviens nē, bet varbūt tomēr tāpat bija labi apmēram. Tā ir tāda normāla situācija, kas ir jāuzrauga un jāvirz uz priekšu. Protams, ka visi šīs tēmas var dalīt lielos blokos. Viens ir tieši attiecībā uz tehniku infrastruktūru, uz ieguldījumiem, ko stāstāt. Otrs ir par koordinācijas uzlabošanu, par sadarbības pilnveidošanu. Un šajā kontekstā arī izskanējas, ka jūs vēlatās veidot operatīvās vadības centru premjeru pāraudzībā tieši krīžu novēršanai. Kādu pašlaik pastāvošu trūkumu atrisinātu šāds centrs? Faktiski viņš būtu stipri operatīvs un visu apmācību procesu iesaistītajiem cilvēkiem būtu daudz, daudz profesionālāks. Mēs pieņemam, ka katrs arī zināt, kā rīkoties krīzes brīdī. Šobrīd pie esošās situācijas nav jau tā, ka civilā aizsardzībā teorētiski nebūtu
atstrādāts, kas katram jādara, bet nu, praktiski jau neviens nezina, kas viņam jādara. Faktiski ir maz bijušas mācības, un viņas atrodas ļoti tālu no centra. Kāpēc mēs runājam par to, ka premjera vadībā, tāpēc, ka šobrīd ja par to atbild Vukts un ar centru vienu cilvēku personā, tad pa priekš ir ministrija, tad ir vēl jāiet jaklauvē pie premjera. Nu, faktiski viņam ir jābūt centram, kas operatīvi darbojas turpat blakus, kas spēj reaģēt uz jebkuriem apdraudējumiem un tad sagatavot cilvēku no visām ministrijām dodas palīgāt. Nu, tādam it kā modelim darbu. Tūlīt pat mēs arī uzsāksim. Es skaitu, ka tas ir viens no centrālajiem darbiem. Vai pie premjera, nu, tas būs atkarīgs, vai premjeras ņems pretī, bet mums šķiet, ka tas ir optimālais variants. Viņam jābūt iespējam augstā līmenī, jo kas tad vēl, ja nedrošība ir mūsu galvenais Esat jautājums. Esat ar premjeru runājis par šādu iespēju? Ja mēs runājam deklarācijas veidošanas laikā, jo mēs jau nācām ar tādu arī uzstādījumu, bet premjera atbildi šobrīd jūs izstrādāsiet, parādīsiet, tad runāsim, vai būs pie premjera vai nebūs. Es domāju, tas, nu, tas ir normāli. Protams, ka mums ir vispirms jāizstrādā, jāparāda, kā viņš darbosies. Starp citu, par vienu tādu posmu krīžu situācijās, kas ir ļoti svarīgi, tas ir iedzīvotāju apziņošana pēc iespējas ātrāk. Šoruden notika mācības Amex, kas pierādīja, ka apziņošana ar SMS starpniecību nu, nav tik operatīva, kā vajadzētu. Diezgan daudz laika tas paņem. Un tur runa par tā dēvēto šūnu apraidi. Pirmo reizi par to sāka runāt pēc Maksimas traģēdijas. Jā. Un nu, gana daudz gadu pagājis. Finansējums līdz šim tam tā arī nav atradies. Vai jūsu vadībā, iekšliet ministrijas pāraudzībā, tad līdz nākamā gada beigām šūnu apraidi likums, varētu ievies? Likums jau ir Saimā. Jā, šodien kā reiz Saimas komisija arī šodien sāk viņas skatīt. Es tur neredzu nekādas pretkustības, ka kādam kaut kas finansējums. Es esmu pārliecināts, ja šī lieta ir laba un ja visi saprot, ka viņi ir vajadzīgi finansējumu, atradīsim. Tā kā atradīs valdību noteikti. Es tur neredzu parasti jau, tad, kad prasa finansējumu, tas ir ļoti abstrakts. Šobrīd sistēma ir tūpie jau. Izstrādātā ir vienošanās ar visiem mobilo tīklu operatoriem. Nu, faktiski process ir tik tālu, ka būtu dīvaini, ja valsts pateiktu, labi, nav naudas. Nu, es pagaidām esmu optimists. Vēl viens cits ar sadarbību un koordināciju saistīts jautājums par, par to, kā pašvaldības policija un valsts policija varētu sadarboties, ko tur varētu pilnveidot, kā ir funkcija nodalīšana starp citu starp pašvaldības policijai piekritīgajām un valsts policijai, un kur tad līdz šim šī sadarbība ir klibojusi? Ko tur vajadzētu mainīt jūs ieskatā? Es jau uzskatu, ka nākotnes vārds, ņemot vērā mūsu faktiski mazo iedzīvotāju skaitu, ir tikai vārdā sadarbība un sadarboties vajag pati policijas reformā ietver to, ka nebūs tā nodalīti ceļu policisti, kārtības policisti, jo faktiski katram jau ir zināms, kas viņam jādara. Un ja mēs nonākam pie pašvaldību policijas, tad arī šīm funkcijām nav jābūt ar tādu ļoti lielu robežu šķirtni. Ir vienkārši jāsaprot, ko katrs dara un kāds ir kopējais mērķis. Faktiski attiecībā uz tādām lielajām vietām, kur ir pašvaldība policija Rīgā, lielās pilsētas, es domāju, ka tā vienošanās ir diezgan viegli panākama. Nu, protams, ir vēl īpaši pirms reformas mazajās pašvaldībās, nu, pašvaldība policija vairāk tā kā kārtībnieki, viņiem iespējams tur trūk tādas profesionalitātes, bet šis arī viens no jautājumiem. Bet šī funkcija sadarbība varētu arī cilvēku resursu trūkumu risināt paralēli vienlaicīgi, kas policijā ir diezgan pilnīgi. Nu, protams, tas pats ar cilvēku resursiem un ar pašvaldībām ir jārunā attiecībā uz VUGD darbību, uz brīvprātīgo lielāku iesaisti. Tāpēc tas ir priekšā, jo nu, man likās, ka pašvaldības ir pēdējos gadus noliktas kaut kur atsevišķi, valsts ir atsevišķi. Nu, mums šis dialogs ir vienkārši jāatjauno, un es esmu pārliecināts, ka sapratnes būs. Un sarunas noslēgumā, bet tiešām pavisam īsi, ceturtdien sāksies reālais darbs pie nākamā gada budžeta. Vai jūs, kā iekšlietu ministrs, cīnīsieties par kādu konkrētu iekšzemes koprodukta procentu tieši iekšlietām? Viņš ir iezīmēts. Šis jau valdības veidošanas pašā sākumā tika un vēl kājas jau pat vēsturī no iepriekšējā pavasara, kur tika palielināts
procents ārējai drošībai, nu, faktiski, kas nes līdz, ko dod ārējā, ja nav iekšējā. Tāpēc iezīmēti 2,5% no koprodukta tiesa kopā ar tiesām, prokuratūru, cietumu uzraugiem. Bet nu, sliktā ziņa, ka tur ir 25. Gads, tad jautājums, kā līdz tam aiziesim. Bet šis jau ir dokuments, un mēs par to dokumentu izpildu cīnīsimies. Nu, sekosim līdzi. Paldies par sarunu šorīt. Paldies, ka atnācāt šorīt. Jaunās valdības iekšlietu ministrs Māris Kučinskis.